Re, viss ēters ir te! Latvijas uzņēmumā Printify investējis ASV investors Benjamins Links, kādreizējais Google, Facebook un YouTube izpilddirektors. Par nozīmīgo ieguldījumu vairāk mums pastāstīs Printify dibinātājs Jānis Berdigans. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja mēs pareizi saprotam, tad jūs uzņēmums palīdz interneta veikaliem apdrukāt savus produktus. Varbūt mazliet vairāk jūs varat pastāstīt, nu, kāds īsti ir tas pakalpojums un kas ir tā unikalitātes pamatā? Jā. Tad mēs, labrīt, mēs esam Printify platforma, kas savieno interneta veikala īpašniekus ar daudziem vadošajiem apdruks ražotājiem visā pasaulē. Mums platformā ir reģistrēta jau vairāk nekā 250 tūkstoši interneta veikali un sadarbojamies ar daudziem ražotājiem gan lielākoties Amerikā. Mēs jūs vēlējāmies uzaicināt, tāpēc, ka pirmkārt jūsu uzņēmums ir godalgots kā jaunu uzņēmums jau iepriekšējos gadus. Turklāt arī šis ieguldījums, kas jums ir nācis no Amerikas Savienotajām valstīm, izceļas arī Latvijas mērogā. Un, protams, gribam ar saviem uzņēmumiem palapoties, kā mēs to nerad daram rīta panorāmā. Cik lielas investīcijas tas jums tātad sniedz šis ieguldījums un ko tas jums dos? Tātad investīcija apmērs ir 3 miljoni dolāru. Un kas ir daudz būtiskāk, manuprāt, nekā paši šīs 3 miljonu dolāri, ir cilvēki, kas to ir investējuši. Jo papildus Benjaminam Lingam no savas naudas ir, savu naudu ir investējuši vēl 28 silikona ielejas eņģeļi. Tā sauc tur silicija. Investors, vai ne? Tie eņģeļi ir no... nāk no dažādām kompānijām ar pieredzi, ļoti pieredzējuši ar no tādām kompānijām kā Apple, Google, Facebook, Instagram, eBay un tā lista turpinās vēl uz priekšu. Un kas, manuprāt, ir ļoti svarīgi, ir, ka mums Latvijā trūkst šīs te zināšanas, ka mums nav šo te pieredzējušo cilvēku, kas zinātu, kā noskeilot vai latviski mērogot kompānijas. Un tas bija galvenais iemesls, kāpēc mēs ļoti centāmies piesaistīt eņģeļus tieši no ASV, no silīcijas. Lai skatītājs zina, eņģeļi ir principā investori. Investori, jā. Ko tas jums dod? Ko jūs tagad darīsiet ar šito? Vēl vairāk paplašināsim biznesu. Gribam piesaistīt vēl vairāk ražotājus. Ieiet Eiropā, pašlaik 80% mūsu biznesa ir Amerikas Savienotajās valstīs, un tuvākajos gados gribam paplašināt biznesu arī Eiropā. Kā izdevās šādu investoru piesaistīt? Ar daudz centieniem un sistemātiski pierādot ar rezultātiem, ka mēs varam piegādāt rezultātus un iekarojot viņu uzticību. Nu, un tad jau, kad bija pirmie daži piekrituši investēt, tad jau bija tāds sniegbumbas efekts saucamais. Un jūsu pašu dzīve kā ir mainījusies, dzīvojot Amerikas Savienotajās valstīs, vai kāds ir jūsu ikdienas ritms? Loģistika. Jā. Es cenšos lielāko daļu pavadīt šeit Latvijā, kopā strādājot ar komandu. Mums Rīgā jau ir 85 cilvēki Rīgas ofisā no 12 dažādām valstīm. Un cenšos pēc iespējas vairāk laika pavadīt kopā ar komandu, lai būvētu šo te produktu, jo mūsu misija ir palīdzēt internetu veikaliem nopelnīt vairāk un ietaupīt viņiem laiku un palīdzēt tos simtiem tūkstošu internetu veikalu lietotāju, tādējādi radot globālu platformu.